5. septembris, tas gads. Kafijas uztaisīs esmu rūkas, pusdeviņi. Pēc pusotras stundas braukšu uz Jelgavu. Un es šeit beru taisu pusdienas brokastis. Redziet, pēdējais sāli per. Domājieties. Ne pēdējā varbūt, ka nav. Vēl bišķi ir. Bet var teikt, tā ir pēdējā. Nekas te nav, var teikt. Tā, malas pārklis. Mēs taisam. Savas pārs. Pietiks, kad ir tik daudz. Pietiks. Tā, mums ir. Ārā tur divas zāles pļauj. Aiņas ir tālāk, tas ir tālāk. Ja ap divi ir, vienam galva redzēt. Elks netīrs baigi. Tā kā jumta te ir tais, lietas līdz man lejā šķurnicēs, visu šķurnicēs pēc salīt. Kaut šīfri nepareizi atved, nezinu. Pita meistro. Tagad uzgrauzdēsim alus pārslas. Protams. Nu tā. Nē, vairāk tam ir. Nē, vairāk piebērt pišķi vairāk. Nē, vēl vien reiz atstāsim. Bišķi piberam. Es kā zirgs, pirms cīņas, vajag auzus. Es auzus vienīgi vērtu, ka šitādā veidā es ēdu. Es kādreiz mēģināju te ar putiņu mēģināju, bet es kādas nedēļa putiņu uztais. Nu, bet es grauzdēju viņas cukuru un pēc tam taisīju. Tas bija sēna atpakaļ. Bet šī tāda veidā savas pauzes ir ārst. Tad parādīsim, kā. Tā. Tas ir normāli. Jā, super. Tā. Tā. Te man zāļas. Visi tehnika nost. Saprāts. Te man kā ķitri mēst. Nu, vajadzētu. Vai ko vajadzētu. Tā, visādi bardaks, ja man ir. Protams, te olas beidzās. Nā, tur apšā olas bija. Tas, jā. Tā. Okay, vienu rūkas nemācēšu. Tā. Tad
dūles taisa, nu, bez sāla. Un šito mēs grīžam, ovim roku varam mīrīt. Tā, tas par šliešanas ir sudanājuši ar stālu. Tā, šitam brīdumam jāatber sarkni pipari. Višķi. Tā. Malnē pipari. Kaut kāds garšvīls. Nu, daudziņas, es pēc... Pa daudz. Nē, bija normāli. Un... Pamaisam, pacepam. Es uzliku mazu ugunīti, uzliku uz mazu skarstam, uzliku tā. Jā, viņi jāmaisa par bīstu. Ne tik daudz būt, ka nē, tik es. Tā, olis tāds baigi maz, bet nu, bija tās 23 maziņas oliņas. Kas tur? Ā, vēl viens. Labi. Man esmu tie olas, ka putoju lieku lēļu, no, pilnētiši. Reizam pilnēju, aizmaši. Jā, brauciens uz Jelgavu. Redzēsim, kas tur būs.
tos. Nu, vienkārši reā laikā rāda, cik ilgi tas viss process bez apstājas. Es negribu neko griezt video. Tos gaistas arī man nav. Iztās kā auto pār sekumu, bet bez cukura. Kārkārt tam ir tīk. Nedīšu ketšupu noteikti. Kafija aizmirs. Kafija jādzer. Tā ūles mēs pēdējās. Trīs ūles nakti. Vēl vienai reizei. Nīts ūles. Kāds mums skatās? Lielās? Lielās. Labi. Šķiet, es esmu jau kafiju. Jā, sāles beidzās. Ienupēku sāles. 5. septembrī beidzās sāles. Nu, vēl varētu būt, vienai reizē. Varbūt tās. Vai divam reizēm. Varbūt trijām reizēm. Es ir maz sāli lietoju. Lietoju. Cukuru es nelietoju, bet sāles lietoju. Viss tās normāli. Tā. Ašķīviti. Labi lielāk, ka mēs ieliksim. Tas tik esi, ka viņa visu pazudīs. Nekas. Jā, arī labi ļūdā man kaut ko arī. A, ne, es šķīju uz tur. Es mazāk es šķīju. Šis būs labāks. Tas tāds kaut kāds. Vienas izdegums, kaut kāds caurums. Piedegums, vienas. Nenāk nost. Jā, slēdzam ārā. Pasils. Un te jau viss gatavs īstenībā. Izdarsim kafiju. Pastīsim pēdējā reizi. Kā pa logu te. Zāles pļauj. Viss nopļaujušas. Laiks kāds tur ārā. Ārā ir 14 grādi. NLO lido redzēt, ne? Tad ir punktiņi tādi, redzēt, tie NLO. Nē, viņi izvalst pļauj. Ap divi tur tālumā. Bruģi līdzina zāle. Labi, noteikti. Un tā pamaņasim vienu roku ilgi tikšā pannā ir viss. Nu, pamāzu vajadzēt trīs olas būt, tad būtu. Pa daudz, nevedi pēc daudz pārstāvēt. Zupšķījus.
Okei, sākuši tālāk. Nu ko? Tiksim pišķi kečupu. Tik maz. Maz tas, jā. Lop, lopitīt.